Re, viss ēters ir te! Neskaidrā situācijā nonākuši vairāki tūkstoši cilvēku, kas tuvākajās nedēļās bija rezervējuši biļetes lidojumiem uz ārzemēm. Valdība reizē ar ārkārtējo situāciju pagarinājusi arī starptautisko pasažieru pārvadājumu aizliegumu. Tāpēc varētu tikt atcelti vairāki plānotie avioreisi. Reiķinoties ar to, ka 12. Maijā ārkārtējā situācija beigsies, Lidsabiedrība Air Baltica bija sākusi biļešu tirdzniecību reisiem no 13. Maija. Taču valdība vakar nolēma ārkārtējo situāciju pagarināt līdz 9. jūnijam. Tādēļ starptautiskie lidojumi šajā laikā varēs notikt tikai atsevišķos gadījumos ar īpašu satiksmes ministra atļauju. Laika periodam no 13. Maija līdz 8. jūnijam ieskaitot Air Baltica pārdevusi jau gandrīz 20 tūkstošu biļešu. Uzņēmums sola piedāvāt dažādus risinājumus, lai šie pircēji nepaliktu zaudētājos. Gadījumā, ja Air Baltica ir atcēlusi kādu no rezervācijā esošiem lidojumiem, Air Baltica sazinās ar katru pasažieru individuāli, nosūtot ēpastu par izmaiņām, un mēs aicinām pasažierus vai nu mainīt savu lidojumu datumu bez maksas, vai arī pieprasīt atmaksu dāvanu kartes formātā, kas ir papildu 20 eiro par katru vienvirzienu ceļojumu, vai arī bankas pārskatījuma veidā. Ja klients izvēlēsies mainīt lidojumu laiku uz vēlāku, bet biļešu cenas būs kļuvušas dārgākas, tad starpība nāksies piemaksāt pašam klientam. Valdība nākamdēļ plāno skatīt satiksmes ministrijas piedāvājumu par starptautisko pasažieru pārvadājumu atjaunošanu. Tādēļ pastāv iespēja, ka vismaz daļa iecerēto avioreisu varēs notikt.